Nakts tumsā filmētajā aculiecinieku video iemūžināta helikoptera degšana Krievijas okupētās Ukrainas pilsētas Berņānskas lidlaukā. Naktī uz otrdienu Krievijas armija pārsteidza Ukraiņu izšautas tālas darbības rādījus raķetes, sauktas par atakams. Aptuveni 20 šādas raķetes, ko Ukraina jau ilgu laiku bija lūgusi, nesen bez liekas afišēšanas Ukraiņiem piegādājušas Amerikas Savienotās valstis. Lai gan nav iedota pati modernākā versija, šīs raķetes ļauj aizsniegt mērķus dziļi Krievijas ieņemtajās Ukrainas teritorijās, tajā skaitā Krimā. Ukrainas speciālo operāciju spēki ziņo, ka pirmajos triecienos pa Berņānskas un Luhānskas lidlaukiem iznīcināti 9 dažāda veida helikopteri un cita militārā tehnika. Šodien esmu īpaši pateicīgs ASV. Mūsu vienošanās ar prezidentu Baidenu tiek īstenotas. Un tās tiek īstenotas ļoti precīzi. Atakams sevi ir pierādījušas. Slava Ukrainai! Slava Ukraiņai! Vēl pirms gada Krievija tālās darbības raķešu piegādāšanu Ukrainai dēvēja par sarkanās līnijas pārkāpšanu. Taču šonedēļ vizītes laikā Ķīnā Krievijas prezidents Vladimirs Putins jau centās iegalvot, ka jaunās raķetes situāciju frontē kardināli nemainīs, tikai paildzināšot Ukrainas agoni. Mēs, protams, varēsim atvairīt šos uzbrukumus. Ja saka, ka Krievija karu jau ir zaudējusi, tad kāpēc piegādāt atakams? Lai paņem atpakaļ atakams visu pārējo bruņojumu, sēžas pie pankūkām un brauc pie mums dzert tēju. Pekinā ar Putinu tikās arī Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns, pirmais Eiropas Savienības valsts līderis, kurš ticies ar Putinu kopš kara sākuma. Pēc sarunas Orbāns paziņoja, ka Eiropā visiem prātā esot viens jautājums – vai būs pamiers Ukrainā? Un arī Ungāriem svarīgākais esot, lai beigtos bēgļu traumas, sankcijas un kaudzes. Turpretim ASV prezidents Džo Baidens pēc atgriešanās no Izraēlas amerikāņiem skaidroja, kāpēc ir svarīgi līdzās Izraēlai turpināt militāri atbalstīt Ukrainu. Ārpus Eiropas mūsu sabiedrotie un iespējams daudz svarīgāk pretinieki un sācenči skatās arī uz mūsu atbildi Ukrainā. Un ja mēs aiziesim un ļausim izdzēst Ukrainas neatkarību, potenciālie agresori visā pasaulē tiks iedrošināti mēģināt to pašu. Lai gan pēdējās nedēļās pasaules uzmanības centrā ir notikumi Izraēlā, aizvadītajā nedēļas nogalē notikusi Rīgas starptautiskā drošības un ārpolitikas konference bija pakārtota Krievijas iebrukumam Ukrainā, taču neviens vien vilka paralēles starp abiem konfliktiem. Agrākais ASV armijas padomnieks Irākā un Afganistānā, tagad mācības spēks Ukrainā, Marks Voidžers, baidās no Krievijas un Ukrainas kara burtiskas un politiskas iesaldēšanas, kas ļaut Krievijai apmācīt jauniesauktos un uzkrāt spēkus. Krievija ir šajā konfliktā uz ilgu laiku. Šis nav tikai konflikts par teritorijām Ukrainas dienvidos. Daudz rietumos varbūt domā, ka mēs parunāsim ar Krieviju, atstāsim tai atsevišķus Ukrainas reģionus, varbūt tad viņa apstāsies. Nē, viņu ekspansija turpināsies. Ja konflikts tiks iesaldēts, ja Krievijai izdosies novirzīt Rietumu un ASV uzmanību uz Izraēlu, ja nedod Dievs būs otrā Trumpa prezidentūra, es teiktu, ka tā būtu katastrofa kolektīvajiem Rietumiem un problēmas Ukrainas pūlēm. Lai kādu konfliktu iesaldētu, abām pusēm būtu jāļauj tam notikt. Un šajā brīdī nav nekādu pazīmju, ka Ukraiņa to gribētu. Krievi savā ziņā, es domāju, jūtas tā, ka viņi uzvar nezaudējot. Citiem vārdiem viņi domā, ka ilgtermiņā Ukraiņa nevarēs noturēt kaujas spējas. Bet vienlaikus Krievijā ir sajūta, ka rietumu vienotība un griba turpināt ieguldīt miljardus mārciņu, dolāru un eiro šajā karā katru mēnesi erodēs, no ASV vēlēšanu vai citu iemeslu dēļ. Krievijas pētnieks atzīmē, ka Putinam šis ir kļuvis par eksistenciālu karu. Viņš zina, ka nevarēs drīzumā uzvarēt kaujas laukā, tāpēc cer to uzvarēt politiski. Noturēties pietiekami ilgi, lai uzspiest Ukrainai neglītu pamieru. Lai gan Putins varbūt ir sācis šo karu Krievijas lielās misijas vārdā, vairums figūru Krievijas elitē pamatā ir tikai oportunisti, kleptokrāti. Viņi ir tur, lai zaktu naudu lielā apjomā un tad to tērētu. Un šīs naudas tērēšanas pamatā agrāk bija neierobežota piekļuva Rietumiem. Kāda jēga zakt industriālos mērogos, ja jūs nevarat ar jahtu izbraukt no Itālijas piekrastes vai nopirkt grēznu dzīvokli Londonā vai bērnu aizsūtīt uz universitāti Berlīnē vai ASV. Līdz ar to ir vērā ņemam neapmierinātība ar šo situāciju Krievijas elitē. Šogad lielas cerības tika liktas uz Ukraiņu pretuzbrukumu. Tas nebija tik strauši, kā varbūt daudz gaidīja. Pēdējās nedēļās Krievija cenšas iet uzbrukumā Avdīvkas apkārtnē, cieši lielus zaudējumus.
Voidžers atzīmē, ka bija maldīgi sagaidīt ātru Ukrainas pretuzbrukumu, nenodrošinot pienācīgu atbalstu no gaisa. Ja kāds rietumos domāja, ka tas notiks ātri un viegli, tad viņi kļūdījās. Mums, kā kolektīvajiem rietumiem, vajadzēja labāk sevi organizēt, vajadzēja spert drosmīgākus soļus, vajadzēja nodrošināt vairāk ekipējuma, vairāk munīcijas un ātrāk, pirms Ukraiņu pretuzbrukums sākās, nevis tagad, kad tuvojas ziema. Bet es joprojām uzskatu, ka Ukraiņi var daudz panākt. Arī NATO ģenerālsekretāra vietnieks izlūkošanas jautājumos aicina pārlieku necerēt uz ātriem risinājumiem. Ir labi redzēt, ka Ukrainā joprojām ir iniciatīva un tā uzbrūk. Un mums ir jāatgādina sev, ka karš ne tikai ir smags, bet tas arī prasa laiku, diemžēl. Bet kopumā Ukraina iet uz priekšu. ASV ir piegādājušas Ukrainai atakams, vai šīs ierocis var mainīt notikumu gaitu? Es nedomāju, ka ir kāds viens ierocis, sudraba loda, kas mainīs kara gaitu, bet es domāju, ka vairākas lietas kopā, kas Ukrainai ir nodotas, un tas, kā viņi ir iemācījušies karot ar šo ekipējumu, tas viss kopā palīdzējis Ukrainai būt tik efektīvai kaujas laukā. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis oktobra sākumā paziņoja, ja Krievijai ļaus atgūties, tad ap 2028. Gadu tā var atjaunot militārās spējas un uzbrukt, piemēram, Baltijas valstīm. De facto aptaujāti eksperti gan ir skeptiski, ka Krievija gribētu tiešu karu ar NATO, bet tie nav vienīgie riski. Lai gan nozīmīgs apjoms Krievijas militāro spēju ir iznīcināts Ukrainā, ne visas. Daudz mazāki zaudējumi, piemēram, ir gaisa un jūras spēkiem, lai gan ir daži vērā ņemami zaudējumi arī tajos. Krievijai joprojām ir augstas hibrīdkara spējas, kiberspējas, izlūkošanas un drošības dienestu spējas. Jūs joprojām redzat viņu dezinformācijas operācijas un tā tālāk. Ir daudz sliktu lietu, ko Krievija var darīt, esot pa vidu, starp pretlikumīgu un zaudētu karu un pilnībā atjaunotām kaujas spējām nākotnē, lai kā to arī saprast. Tāpēc mums jāspēr nepieciešamie soļi atturēšanai un aizsardzībai.